Saimnes deputātu darbkārtībā šodien būtisks jautājums, vai izsludināt ārkārtējo situāciju atkritumu apseimniekošanā Rīgā. Lai gan pagājušā nedēļā valdība lēma, ka tāda ir izsludināma, atbildīgā saimnes komisija aizvakar šo rīkojumu neatbalstīja. Tagad tālākā notikuma gaita ir atkarīga no parlamenta votiem. Opposīcijas partijas gan ir paudušas atbalstu šim risinājumam, bet vairāk mēs jautāsim saskaņas deputātam Andrēnu Kungam. Good morning, Maiks. Cik tāda ir vispār, vai ir viena frakcijas saskaņas nostāja jautājumā par to, kā balsot attiecībā uz ārkārtas situāciju Rīgā? Protams, mēs atbalstam ministru šajā situācijā. Glavākais ir, lai virzienīgi justos ērti un baravnis, jūras kājas pirms izkastēm neizvestam, tas nebūs normāli un uzskatām, ka tas ļoti bojās. Ar Ligunieku klimatu un tēlu un, sakra, mēs balsosim, lai tas hausa misijas nebūtu. Kas būs tur tālāk ar to monopolu, ne monopolu, lai atrisinātu citas iestādes, bet šajā konkrētajā situācijā ministrs pārliecināja mums, Lai saglabātu tīrību Rīgā, vajag papildināt ar ārkārtas situāciju. Vai tam ir saistība ar to, ka ir saskaņa ir valdošajā koalīcijā Rīgā? Ja būtu runa par kādu citu pilsētu, kur iespējams jūs esat naidīgā opozīcijā, tad balsojums ir jāatbalsta. Mēs šodien izgājām no, no situācijas, ka, ka tas ir koalīcija un ministri. Iebalsots no ar vairākumu kolekcijas balsīm, bet lielākajai mēs šodien e, dzirdējām, ko saka ministras. Politiskam intrigam šodien nebija vietas, tāpēc mēs runājām par tīru Rīgumu. Konkurences padoma gan ir izteikusies, ka var izvest arī neizsludinot ārkārtēju stāvokli. Šai konkrētai situācijai mēs ticam vairāk ministram. Tomēr līdz šim brīdim, ko faktiski ir pierādījusi, ka no 15. septembra līdz šim brīdim no, šis lēmums pat laba nav bijis pieņemts, nav bijis spēks. Jā, bet, bet es ceru, ka tālākajā laikā tam amatpersonam, kuriem ir jāpieņem lēmumus, lai būtu korekti un godīgi pieņemt šos lēmumus, Tāpēc, tas nav deputāta mājas darbs, atrisināt šo problēmu, bet mēs paliekam ministram. Garš tiesiski pamatot, ir būtībā tas. Tur bija da tik daudz viedokļu, tik daudz diskusiju. Man grūti šodien būt patiesniekiem. Es saprotu, kādi ir specialisti šajā nozarē un iziet no šīs situācijas. Par nākamā gada budžetu. Runājot par budžetu, tas lielākais, kāds līdz šim ir bijis Latvijai, ir vairāk nekā 10 miljardi, bet nu, naudas solījumiem visiem nepietiek. Īpaši asi rēģējuši pedagogi un arī mehāniķi, jo, jo uh, mehāniķiem ir solīts, ka naudas pietiekuma nauda šim mērķim daudz mazāk novirzīt nekā ir vajadzīgs. Es gribētu ja teikt, ko dara deputāti. Komisija pieņem lēmumu vēl augustā, uz ārkārtas sēdes, ka nebalso par to budžetu deputāti no koalīcijas, kuriem kur nebūs izpildīts e, iepriekš pieņemtas saistības. Savienības bija palielinātas līdz 20%. Un, ja deputāti nav tukšs muts no koalīcijas un komisijas vadītājs tur savu vārdu, pārstāvis no pāra attīstības, tad viņam jābalso pret, ar to apdorot budžetu, bet būtu saimniekam savā vārdam un solītu medika pieaugumu grantēt. Pagājušā gada 13. decembrī Sēmija balsoja par likuma grozījumiem, ar, ar ko tika noteikts, cik ir jāpalielina mediķa atalgojums. Šajā arī nākamajos gados Veselības ministra Ilan Zviņš jau vakar intervijā mums teica, ka Sēmijas deputāti balsoja labi zinot. Kāda ir situācija nākamā gada budžetā, un arī apzinoties, ka naudas nepietiek? Manā skatījumā, vairāk uztraucīja naudu budžetā vai pozīcijas ministrijā, tas, ka 25% nemaksa ir veselības aprūpe. Ja mēs nepacelsim algas, tad mums reāli cilvēki izbrauks no valsts. Šodienas biglainības valdes priekšētāja paziņoja, ka cilvēka ir ticīga. Kā būs izpildīts likums, un tāpēc viņa vēl nekrāvēja koferus. Ļoti aktīvi strādā. Informācija ir e, tie cilvēki, kurš nodarbojas ar vēsturevērienu uz ārzemēm. Ja mēs šogad negrāmēsim, jau tādā gadījumā budžeta pieaugumu, tad viņi sākās ar kā veids, kā likt. Cilvēka ticība likumam viena lieta. Otra lieta - atbildīga likuma pieņemšana, apzinoties e, vidēju termiņu budžeta rāmi, kas saprat, bija zināms. arī jums zināms. Jūs esat skaitā, kas ir tas, kas bija balsojis par šo lietu. Protams, mēs turpināsim uzturēt to algu palielināšanu medpersonālajiem. Cilsim. Rītam mēs neatradīsim cilvēku, kurš šodien ir nē, kompleksā 20%. Gan izvairā par 20%. Bet, bet jūs balsosiet par to, zinot, kāda ir tā summa pieejama nākamajā gadā? Nē, es domāju, ka nevienam to monētai nezināja. Tas bija arī tāds termīnis, kur mēs ne zinājām. Jūs saprotat, ka šodien tas monopolizējās cip, cip, cipariem. E, uz to brīdi bija informācija, ka pārpalikums budžetā būs vairāk par 200 miljoniem. Šodienas galā iznāca 173. Jā, nu Rīgas arī Rīgas satiksme, arī bija diezgan liela izpēta. Bet es saprotu, ka iecerti. Rīgas monēta jau tādu saistību no sava budžeta, jau tādu status reiķina. Jūs zināt, man ir jāuztrauc ne tikai algas, tur kaut kas tāds arī nāca, bet arī apgādas nozare nedeboja neko. Solīts, ka 10 miljonus eiro pieprasīs sekta ar pasākumu, Realizējis Labkājas ministrs atmazinot bezdarbnieku pabalstu. Mēs reāli saņemsim ļoti negatīvu ziņu. Tā kā valsts uzņēmās saistības iekasējot no mums no visiem nodokļus, bet neizpildot viņu pilnā apmērā. Practicticticā tas iznāk nodokļu ar nodokļu palielināšanu. Mēs jums maksājam par bezdarbnieku apdrošināšanu summu, bet gala rezultātā, ja šis pretsakums būs pieņemts, saņemsim mazāk naudas un īsāku posmu. Tas nozīmē, ka par vienu un to pašu naudu mēs saņemam daudz mazāk. Faktiski tas, ko mēs tikko ar uzņēmēju pārstāvi gājām par, ir tas, ka viņi ir gandarīti par to, ka budžetā nav atklāts nodokļu palielinājums. Jūs varat teikt, ka tas ir noticis par slēgtu nodokļu palielinājumu. Vai tas nav loģiski? Mēs maksājam to pašu summu. Tā ir paša apmērā, tā ir pašā termiņos. Bet gala rezultātā mums draudzē tas, ka mēs saņemsim mazāk pasākumu, mazāk naudas un īsāku termiņu. Tas nozīmē, ka mēs par to pašu naudu perkam sliktāko pakalpojumu un mazāku pakalpojumu. Tas nozīmē, ka tas slēptā ir slēptā mūsu apgrozīšana un tā no, no pati pelnīšana uz bezdarbnieku apdrošināšanas iemaksām. Un es patieku, ka mēs šodien strādājam, zinot, ka valsts mums garantijas deviņus mēnešus. Nedēļas janvārī pārtrauktas un sas samazinot to uz astoņiem. Un sociāla sfēra vislipojas par to, ka viņi dabūja desmit miljonus klāt. Bet ja divpadsmit iekasēs no bezdarbniekiem, kur, kur apkrāpta nākošais gadsimta, tas nozīmē, ka e, mēs vēl dotajam no sociālā budžeta kopīgā vēl divu miljonu valsts budžeta. Vai saskaņā jau ir kaut kāda konkrēta priekšlikuma? Kā mēs jau sākam no šodienas strādāt. Mans priekšlikums ir valsts pensijas likumā, ko šodien izskatīs deputāti par to, ka mēs garantējam piegādi pensijām invalidiem un cilvēkam virs 80 gadiem. Tas, tas bija aktuāls pagājušajā nedēļā. Es gribu, lai likumā būtu rakstīts, un tāda iespēja ir mums. Tas nav liela nauda. Otrais ir tas, kas pieprasa no ministrijas paskaidrojumu par to, ka jūsu raidījumā viņi apvainoja visas ģimenes ārstus un vecākus, kur krāpjās pēc vizītes informācijas ar Latvijas saktas lapas vasarā. Es uzskatu, ka tas ir tikai atbildīgi. Lija, ja viņi nepierādīs, ka viņu pamatojums par to, ka mūsu rīķis ir жуļķa, atvainojot par vārdu vecāki, tad viņiem vajag atkāpties no amata. Šobrīd tas ir tikai tas, kas ir. Uzrakstīju vēstuli, to oficiāli parakstīju vidīņu deputātu. Tas būs liels jautājums. Gan veselības ministrijai, gan labklājības ministrijai paziņoja, vai bija masveida krapniecības darbības no ģimenes ārstiem, ja, lai atvieglotu vecākiem vasaras periodu, izrakstot fiktivas slimības lapas, lai bērni paliktu mājās, kad nestrādā Bendārs. Jā, ja šis apgalvojums nebūs apstiprināts. Tad vajag ministrām atcauties. Tā ir tāda līnija, ka sociālajā tīklā parāda, kas pieci jaunas māmiņas ir arī lasījusi, nu, jau tādā formā, ka tādu lietu no bērna. Tas ir dokuments, viltošana, saktas, apziņas, eh, lai izkrāptu naudu. Tas ir kriminālnozīmju eh, grāmatā. Ja jūs pierunājat ārstu, ģimenes loceklis uzrakstīs jums fiktīvu, eh, nelikumīgu slimību slapā. Un pēc tam par to naudu. Tas ir ļoti nopietni. Ja Vācijā vēl apgādājot ministru Rabatovskiju, nevienībai tādu informāciju, viņi atkal slēptu noziegumu. Tad, mums, jā, es nesaku, ka mūsu ārsti ir gatavi uz tādu masveida krāpniecību, kā tas parādās arī budžeta izmaksās. Bērns limo vairāk, kā traumatizēts viss pārējais. Nu tas ir saldījums, peldēšanas. Nav tā, ka masveida parādā, parādās slimības lapas vecākiem tikai tāpēc, ka viņi krāpjas. Vēl viena lieta attiecībā uz budžeta labojumiem, iespējamiem meklētājiem ir ļoti lielās cerībās tieši uz saimnes deputātiem. Ir apņēmušies sagaidīt viņu atbalstu, lai iespējams to, ko neizdarīja valdība, izdarītu saima. Es saprotu, ka tāpatās jums vairākumam nav, vairākums ir koalīcija, bet vai jūs plānojat kaut kādā? Atsaukties arī šim um, medicīnas darbinieku arodbiedrības aicinājumam, varbūt strādāt savstarpēji ar frakcijām, pārliecināt kolēģus saimā, lai kaut kādas labus sakts. Jā, es mēģināšu pārliecināt, pārliecināt kolēģus, lai izpildītu arī solījumu, kur, par kurām runā atkal Latvijas ministras, e, atgriezt piemaksas, bet pie abas puses - amatā, kuras aizgāja pensijā. Viņi stāsta, ka būs piemaksas, ir paredzēti līdzekļi budžetā, bet viņi ir pazaudējuši šo solījumu. Bija solījums, ka no pirmā puses viņi ir iecerēti, kad ietu 12. gadsimta pensijā. Par stāžu par līdz 2026. gadam būs kompensācija. Jūs to arī dzirdēsiet, un tā priekšlikuma nav budžeta pakete. Tas nozīmē, ka ne tikai medikāri un augtbiedrība nav apmierināta. Pensionāra federācija arī nav apmierināta ar šo budžetu. Un nezinu, kāpēc vislabākā gada, visbagātākā gada mūsu vistrutekļu cilvēku dzīvo sliktāk.